Nu, čau visiem draugiem, rakariem un sekotājiem, kā arī kam patīk šitas hobijs. Te Latvijas rakars. Šodien ir piekdiena, 9. augusts. Kā es redzu, mans kaut kur brauc. Man pie piekdienas brīvdiena. Bet ko es varu pateikt, draugi? Zakon podlasti, kā saka. Visu nedēļu saulīt spīd. Kā pienāk brīvdiena, tā līdz tā kā pa Jāņiem. Jūs redz? Nu, es tādā mežiņā. Bet ko mans? Nemetīs plintkrūmos, nocietiesi. Tā kā uz mīzienu. Kāds ir cērtās gribas rakt. Paņēmu parās džemperīt, treniņbiks. Cerams, ka jūs redzat, Adidasens, lētās kaut kāds. Paņēmu liedsdrēbes un maucam rakt. Ekipējums nebūs profesionāls, kā saka. Liedsdrēbes ir uz zaba kājas un vico. Vienīgais tas, ka baigi būs pa dubļiem. Mēs laišu uz vienu tādu lauku arī, kur jau ir nostaigājsies. Krustam šķērsam pa diagonāli zigzagā. Nu, kā saka, pēdējais variants aizīt smiglāk, kaut kur tik mauc. Bet, nu, lauka nav apstrādāt, tad šis ir tāds variants. Es te braucu garam, redzēju, ka ir nopļauts. Braucam, skatāmies. Nu tā, uz lauku mēs jau veiksmīgi uzbraukuši. Bišķiņ mitrs ir, bet mēs mierīgi. Te ir vakardien vai kad pļauts. Mēs te pa virsu palasīsies. Forši, ka tā zāle atstāt. Vismaz kājas nebūs dubļainas, varēs notīrīt. Bet atkal būs tulītās, kā saka. Tulīt uzvilks liedsdrēbes. Uzvilks liedsdrēbes un lietas varbūt pāries. Tā būs pārsvīdzi. Tā, tur kaut kādu buķeli staigā, man liekas, ja kaut zāli kustās. Karoče, kā saka, bliežam virsū visu šo plantāciju. Pārģerbamies, un tādam virsū nav ko runāt. Viss labumiņas parādīs, smukumiņas smurļāk nerādīs, to pēc tam apskatīsies mēs. Bet tagad tā uz ātro padauzīs. Nu tā, draugi, ko es varu pateikt? Galvenā privilēģija, devusam divu. Viņš ir mitrum izturīgs. Austiņas arī mitrum izturīgs. Pats devusi ūdens izturīgs. Austiņam var staigāt pa lietu, mitrum iztur, bet gremdēt ūdeni viņas nedrīkst. Viņam tur ir kanāliņi, kur tas ūdens smuka aiztek, viss ir kā nākās čotkā. Tā kā tas ir baigais pluss šitādā laikā. Blin, taču nav lietas pāries. Es tā sapucējās uz ritīgo racienu. Nu kā, slēdzam iekšā un slēdzamies klāt jau pie pirmo atradumu. Kaut kāds 60 metrus, man liekas, aizgāja no mašīnas un bija signāliši. Kur ir? Reku ir. Redzēju ko? Podziņi. Kaut arī te ir nošurīts krustam šķērsam, bet viss nevar nolasīt. Un pirmā podziņa mājās. Kā jau teicu, šmurģāk nerādīs, lai nav baigi garš tas video, to beigās parādīs to čupu. Bet to smukāko, tā kā šitā podziņa, jums ir jāredz. Viņas ir smukas, viņam nav sudrabs, viņam ir kaut kāds tas materiāls interesants. Viņu var uzpulēt, ka sudrabs spīd un laistas, ka buļi pauti. Redz, svinīši, tepat kājiņi, man liekas, vēl ir klāt. Var redzēt, redzēja ko? Kājiņi vēl ir sviniņā iekšā. To būs jānotīri, jāparāda pēc tam. Te jau, draugi, var novilkt cimdiņi, bet maz šitāds krikumiši. Tu lītas tīrot, pastāstīs, kas tas ir. Tas ir grāmata atslēdziņa. Man viņas ir daudz un dažādas. Kādreiz grāmatas turēja pagrabos visur bēniņos, kur viņi tur turēja. Un grāmatam lapas nebija tik profesionāls, kā tagad. Te viņas tās grāmatas uzpampa. Un lai viņas nepiebriest tā, lai viņas saglabātu foršu to formu, man stāstīja. Pats to es nav izdomājis. Bija tāds atslēdziņas, viņi tā klika aiztais ciet. Pamēģināšu sameklēt bildīt, tūlīt pievienot. Tā viņas apmēram izskatās. Bet kolekcijā iekšā ir tāda dievmātīte virsū. Nezinu, kas šitam tūlīt pievilks tuvāk. Tā, tuvāk.
Jā, re, kaut kāds čibriks ir virsū. Redz, viņas pat kolekcionē. Redz, te ir kaut kāds. Izskatās kā kaut kāda automāta rokā. Parasti dievmātā bērni, te man liekas viens ar automātu. Tā ir kaut kāda, nezinu, rokas grāmata bijusi kādam. Labi, tas ir priecē. Tā ir vēsture, tas ir labs, tas ir ieņem ciet. Tā, draugi, cimdiņš nav vilkts, rociņš vēl tīrs. Tas ir pagaidām, bet ja šitā iesta būs ātri netīrs, bet mums ir imbulīts. Labi, skanēja, dziļi skanēja. Bet neizskatās jau, ka nekas nebūs labs. Kapiņš ir? Jā. Kapeiknieks. Ai, krīt ārā. Tā, ar caurumu. Kapiņš ar caurumu. Tas mums ir laikam 5 ordāņi. Gadiņi kaut kā 40, man liekas, un uz augšu, jā. Tūlīt apskatīsies. Nu, bronziniec ar caurumu jāskan. Tā. Nu, nožūst smuki, lai mēs varam redzēt. Denmarka. Kur viņam tas gads bija? Parasti jau tas caurums man, ka ir. Parasti večiem caurumu priecē. Šitāds caurums, ka ieraugi uz lauka. Galīgi. Tā, reku, te ir, kur viņš ir? Tā, lai rokas netrīc. Te ir 1948, jā. Nu, nezinu, kā račē 5 ori Denmarka. Draugi, mums atkal ir viens zaļais. Cimdiņš nav vilkts. Šī jau standartniece. Delfīnorīti. 1800. gada. 2 delfīnorīts. Viņiem parastas gadiši. Šitie apakšā stūrītī, va te pie nadziņa. Ir maziši. Baigi nerīvēs viņi tagad. Bišķi kvartā. Varbūt, ka mēs ieraug. Nē, neredzēs. Viņiem ir džekpotnieki. 2 delfīnors. 1876. gada. Naudiņi nāk mājās. Ja tāda trāpās. Un vieniniec 1881. ir džekpotnieks. Vot. Nu labi, to pēc tam papētīs. Kāds smukuls. Otrais bronzinieks. Bet tas nav tas, ko mēs meklējam. Mums vajag sudrabiņu, plāniņāk. 2-3 reizes plāniņāk, draugi. Mums sākāt dziļais signāls. Tepat lejā stūrītī. Es jau uztrāpīju, man liekas, lāpstiņa bišķi. Jā. Jā, karotīti. Karotīte. Kāds ir ēdis pusdienas un domājis, ka vienreiz lietojumā. Pakās lec traktorā vai uz zirgu un pakās, kā saka, izbirs. Tu jau nezini, varbūt tā kāds ir uztaisījis jau dāns savu lielai ausī pa uzbakstamo. Tikai kā šafeli, ļutausim dānim, jā. Labi, rokam tālāk. Ka mans te roka? Es domāju, es tā jūti, uz mani kaut kas skatās. Es liekas, ka kāds man vēro. Jā. Meitenes! 3 buķeļi. Redzēji, kā sēž un skatās. Atbrauc man fermers viens par manim parunāties, ko es meklēju. Man tieši izrakās šitāds sviniša caurumi. Nu, tas ir viennozīmīgi, ka te ir bijuši zvejnieki, un tas ir no zvejnieku tīkliem. Tā kaut kā. Večits atbrauc parunāja. Viņš teica, ka te ir bijusi māja. Viņš ir bijis mazs puika, viņš ir skaidījis te. Es teicu, kur ir tavu lauki. Viņš teica, tur tālāk, bet tur jau viens staigā. Nu, lai viņš staigā. Mēs staigās pa saviem. Te mums tāda veca sprādzīta laikam, jā? Jā. Tā kā dēja burtiši. Pusīt nolūzus. Redz, devusam otrajam patīk šitie caurumi. Viņi skan tā kā gredzeni. Ritīgi rokamē. Ot tā. Ončiš aizbrauc. Ončiš cepur nost, es viņam prasīju, kur ir tavu lauki. Viņš teica, tur tālāk. Es teicu, var iet pamēģināt. Viņš teica, nē, jo viens staigā. Nu, te tā viss sakārtots Dānijā. Ja viens staigā, tad nav to nelaiž otru virsū. Ir jau šādi tā kā man pa laukiem kaut kāda atskrien vēl uzlien. Bet tu nolasi visu šmurģaki, musaru. Un tad pēc tam nāk kāds cits, tas nav forši. Lietas līst, viss paliek slapši. Bet te bija podziņi. Es nezinu, kā pa latvisku, lai viņi nosauc. Krievi viņi sauc pa girka. Svarīši, jā? Vai svarbumbiņi. Redz, tā kā svarbumbi izskatās, viņa tā kājiņi. Viņi vesela lieta. Viņam arī rakstiņi virsū. Viņš ir bronziniecis. Tā, kurī? Re? Šitāds. Labi skan. Smukiņi. Svarbumbiņi.
Ja, pa latviski mums iznāk. Labi, ņemam ciet. Redz, cik forši. Man te briena, autiši tur, detektors te. Un man te pils ar plūmītēm. Redzēji kā? Kāds par rakari padomājis. Rakars brokasts nav ēdz. Jāpēd kādu plūmīti. Te bija viens atkal labais, bet biezs. Man se pa to stūru rādās. Te elektrības vats kaut kur iet apakšā. Bliņ, jau es dzirdu. Bļau man ik pa biņķini. Bet kaut kāds interesantais. Baigi biezais. Kas tas tāds ir, draugi? Pagad, līdz notīris. Slapie zālē. Kapiņš noteikti tas ir, ne? Patīram. Apaudzis ritīgi, neko neredz. Kaut kāds kapiņš ir bijis, ne? Kas tur zīmējas? Nekas. Karočē ir kapiņš. Bet kas pa kapiņu? Mēs vēl nezinu, mājā papētīs. Te mums arī pirmais uzpirkstenīts, draugi. Redzēji kā? Man jau ir baigā kolekcija jau. Līdz pievienošu bildīti. Jā, redz. Daudz viņi te nāk. Man vienreiz viens prasīja, kur tu viņus tik daudz salas? Es viņam teicu, ka podziņas las, tā ir aktivitāte. Tāpēc, ka viņas trūk ārā, cilvēki pļāva ārā, dancoja, jājās. Un tā, ka viņam iztrūk, viņam vajadz iešūt, viņam visiem bija adatiņa kabatā un uzpirkstenīts. Viņš čik iešuja, lai ķūlis nestāv vaļā un bliež tālāk. Ot tā kaut kā. Adatiņas ir grūti atrast, tāpēc, ka tās ir sarūsieši. Nu, vispār neiespējami atrast. Bet uzpirksteņi ir. Redz, smukulīts, ne? O, šitā noliks. Ot. Nu, nekā. Sudrabiņu vajag. Vēl sudrabiņš nav. Bronz nāk, kapiķi, uzpirksteņs ir, kaut kāds smukums, podziņas. Kaut kā tā. Vēl viens kapiķis. Es pat cimdiņu nevelku nost, es jau redzu jau kā atkal ar caurumu. Kur īvo, tā. Tagad izskatās kā haģački. Bet ir kapeigi. Tur ir caurums, reku. Ne. To mēs mājā notīrīs. Nesmēries rokas. Bet bronzinieks, jo haģački skanēt dobāk. Nevar izpūst. Bišķi pa maz erki. Jau uzpīpē, varbūt tā būs spēcīgās. Bļekam, neiet cauri. Bet ir caurums. Labi, mājās apskatīsies. Lietiši bišķi pārgāja. Un te mums saka vien podziņi. Karsts paliek. Lietas, ka pāriet. Tā paliek sutīgs. Jā. Kas tā ir pa podziņi, kaut kas tur virsū. Viņu nevar notīrīt tas mums. Kaut kādu puķīti. Labi, somiņā iekšā. Ņemam ciet. Staigā, man draugi. Nav nekā. Un te šeit tev šitāds brīnums. Ot. Ot, apskatās. Moši kāds zina, kas tas tāds ir. Bet es jau zinu. Šitos parasti muzeji ņem. Te pat tālu prom aiz tiem kokiem ir fjords viņiem. Un šis ir nazītim. Skaitās vecs lieta, jo kādreiz visiem šitie vecos laikos bija nazīši. It kā 500-tajos. Viņi mīdīs tīrie, viņiem viņi bija īsiņi. Vot. Redzi, tas ir nazītim. Mans jau lēnām velk uz autiņu. Teiku, tepat mans rīšiks stāv. Un bija jāsais signāliši. Dabūja cimdiņu novilkt. Tomēr netiks vēl pie tiem atradumiem. Bet baigais smokols. Es pat zinu, kas tas ir, draugi. No, šis būs? Jā. Redzēji ko? Labs. Nu jau vecāk. Šitas ir viens šilings. Vieninieciši rika augšā. Šilings. Un tie apakšā ir rakstīts pie atziņa. 1771. gads. Dānijā viņi sauc pa kūsemontam.
Kā viņas tur tūko? Nu, tas, kas meitenēm zem kājām. Starp kājām. Hehe. Jo. Viņām slīpē jārā te to. Redz tas, viņiem tas ģērbonīts ir tāds tā kā vāverīt, redz tāds. Nu, es piemetīšu bildīt, lai jūs saprot. Viņi slīpē ārā, tāpēc, ka tajos gados karaliene nodeva, reko redzēt, reku smuku žūst. Karaliene nodeva ar karalu. Nevis ar karalu, blin. Ar karaļu dakteri, vāciet. Filma pat viņiem tāda ir. Oi, bišķi kā izķēris, iku bronzinieks, Viņiem filma pat tāda ir. Un tad tie trakie dāņi bija dusmīgi. Kāda netīra nāk mani palikuši no raciena. Trakie dāņi bija dusmīgi. Un viņi taisīja, ka boikotēja ķipā. Bet tur viņiem tā vēsturula mainās, draugiem. Bet, nu, smukuls. Šodienas racienu beidzu. Te var redzēt, cik daudz, kā saka, šmurģāk. Musar sakaplē. Visi rokamē signāli. Guļ mierīgi. Kaut kāds grafīts, man liekas, šitas skanēja labi. Nu, kā labi, skanēja kā rokamais. Vot, un te salika es visus tos atradumus. Tāds, ko lika otrā kabatiņā, kā saka. Karotīt. Kāds ēdz, paēdz un aizgājis. To metam ārā. Tā, sviniņi, caurumiņi. Tas ir no tīkliem. Te ir kaut kāda tā kā šrapneļa, skrots, 2 blombītes, draugi. Tāda brīnuma. Uzpirkstens. Es jau jums stāstīju pa uzpirksteni, jā? Labais kolekcijā iekšā. Tā, sākam šito sprādzīt. Pārlūzos. To pie sprādzītiem kastītē. Šitais arī jums stāstīja. Grāmatiņa atslēdziņa. Bet te laikam nebūs tas viens ar to stroķi. Te ir kaut kāds bērns rokā, ne? Dievmātā bērniņu uz pleca. Nezinu, labi. Kā ir tā ir, bet labais atradums. Kolekcija iekšā. Šitais no Flintstonem. Mīdī griežamajam nazītim bijis. Tas ir 100% nazītim. To vajag muzejam piereģistrēt. To es izdarīšu vēlāk. Podziņas, atkal podziņas. Kaut kur bija podziņa visi. Vot, reku ir, kā es jums stāstīju. Te jūs redz. Podziņa, rokdarbs un uz sviniņu. Viņš tāds tā kā sviniņš, tā kā cements, kaut kāds interesants. Reku ir kājiņi lodējuši iekšā. Reku te iekšā var redzēt vēl noliekusies. Vot, parasti viņi izlūst ārā, ja paskatās citam. Šitam arvelī, īstenībā tur ir baigi labi vēl saglabājušies. Parasti izlūst un tad ir tukšums, ot tā kā šitam, Vai nu es pats jau piebeidzu šito. Kaut kā tā. Un tam man ir 1, 2, 3, 5 kapiņi. Kapiņas ar caurumu. Ārā. Kapiņas ar caurumu. Ārā. Šito domāju būs kāds romietis. Bet tīrī bišķiņi mazgājot. Bet te var redzēt. Reku. Spīd tad. Tā vārpiņa, man liekas, ne? Man liekas, ka tā būs tā. Jā, reku delfīnis šī pusē, reku ir un tur ir vārpiņi. Tā ir tā pat šitā te. Ka tā smuk nožu. Tā ir tā pat, reku šitā, reku delfīniši. 2 delfīnu ors, tikai galīgi beigts. Un tas šitam vajadzēja 1876. gadu. Blin, es viņu patīries redzēju to gadiņu. Baigi grūti viņam maziši teikt, kaut kā pret gaisam jāpagriež. Reku žuls tur pie to C burtiņu, reku ir 1889. ir reku apakšā, Vo. Maziņu gadiņu iesituši, vispār grūti viņu atrast. Tā, un tā pie beigām, reku, saucamā dāņu kūsemanta. 1771. gads, tam vajadzētu būt te apakšā tam gadam. Šitie te apakšā. Viņas ir, kā saka, viņas ir daudz šitā ten. Daudz izlaist, liela tirāža, nevis trikotāža, bet tirāža, vot, trapī. Bet no viņam viņi taisīja, viņi bija dusmīgi, ka tā karaliene tur knievjās ar to dakteri. Īstenībā tas dakteris uzrāvās, tāpēc jau to vēsturi mēs zinām. Un viņam nocīrt rokas, kājas, galvu, visu, kirdik. Ķipā, tā, vot, tas dakteris bija kaut kāds tāds labais vācietis. Un karalis bija sliktais slimnieks. Nu, vot. Ārstē nevis karali, bet karalienes dāņiem. Tā kaut kā draugi. Nu, teikšu, ka vienmēr raciens beidzies, izlīja bišķiņu smuku, redz tāds apmācies. Zakom podlesī, kā brīvdienu tā lietas līst. Bet
Mēģināšu pateikt. Liekam patīk, draugi. Padalēmies savu video. Varbūt kādam vēl patīk, kas nezin, ka ir tāds Latvijas Rakars YouTube kanāls. Mazišs, ap 570 pagaidām lietotājiem, sekotājiem. Rakstam komentārus, atbildēšu, kā arī aprakstiņā ielikšu, ja kādam interesē detektoru. Tur būs saitīti, kur nopirkt Latvijā detektoru. Cepur nost. Čalīts nesen sāk komunicēt. Patīk tādi cilvēki. Un vēl Latvijas Rakars TikTokā. Latvijas Rakar, Facebook grupiņa arī aprakstiņā būs. Viss, nu, neko. Tinām makšers un satiekamies jau nākošajā video.